šeit iziet darba klase. No Krievijas viena darba klase. Mēs tādi stabili otri, trešie, bet izrādīt taču. Droši uz Valmieru varam braukt, un Rodiņam jāsaka Ieviņai taču. Ieva jāzina ar Mārtiņu, ka viņa Rodiņu droši var vest uz Valmieru. Rodiņam konkurents vairāk nav. Nu viņa jāņem. Nu tagad Rodiņam pēc trešais jāzina. Čempionu klase, visi trīs suņi no Krievijas. Izrādās, ka tad 40. un 41. tā es saprotu. Он пойдет мелкий куда-нибудь у нас залезет, это за ним такая машина вылезет. Они вообще звонят. Вот там было. Не надо завести. Ну, они А, да, мы остановились. Не отрыгивай, мама. Не отматывай. 40. un 41. Tātad Krieviem kaut kāds suns nav atnācis. Nē, šitie balti. Nie. Liela, kāda. Kas mums kaimiņos tā baltā ir? Kas kā viņa tā suga? Tā meitene. Kur es vedīšu mājās? Samaiets? Samaiets. Jā, Mārtiņš jau teica, ka viņam tik patīk kājas. Jā, kājas, jā. Kājas vienkārši. Степень это небольшая. Нет, ну опять-таки кто что скажет, какая вожжата. Нет, сейчас... Десятилетние быть, вот, все Извините, я не понял. Вам первый, да? А дальше сравнение. Tā 41. bija pirmais. 41. bija pirmais un 40. otrais. Вы знаете, не, он самое. Приехать, чтобы он выставлял. Приехал. А он, наверное, прошлый. Ну так все. Jā. Man ģimene tagad par etam būs. Nu, kurš tev vairāk patīk? Nezinu. Kas te ir? Arāja. Arāja ved savējo. Tā ved savējo. Tā, cipars nosaukt. Tie te ir čempioni. Tā bija darba klase. 437.
Noslēdzām. Uzliek 3 valsts. Sadarties? Masteram nevajadzēja, junioram arī nevajadzēja, pensionāram arī nevajadzēja. Bet nu apgājām pārējos, viss Krievijas. Ir okei. Vakar Lietuvietis minēja starpkodu. Viņš vēl kādu 4-5 mēnešus jau. No viņa vairāk kāds nevar. Tur vienkārši pusmēnes. Meitene, ja? Galvenais otrais čempions labs, ne? Krieviņš. Kas trenēja? Tas, ka mākslinieks bija vārdīgi.